Sinepju graudiņš. Vārds katrai dienai. Iemīli sevi. Šodienas rakstu vieta. Bet Jēzus uz to sacīja: tev būs Dievu savu kungu mīļot no visas savas sirds, un no visas savas dvēseles, un no visas sava prāta. Šis ir pirmais un augstākais bauslis, un otrs tam līdzīgs. Tev būs savu tuvāku mīļot kā sevi pašu. Mateja evaņģēlijs, 22. nodaļa, 37. līdz 39. pāns. Glika bībele. Šodienas pārdomas. Jēzus apkopoja visu vecās derības Dieva atklāsmi cilvēkiem 2 garīgos likumos. Šodien gribu vērst tavu uzmanību uz otro. Tas atklāja ko ļoti svarīgu. Ja tu nespēji pieņemt un iemīlēt sevi, kāds tu esi, tu nespēji pilnvērtīgi pieņemt un mīlēt savu tuvāko. Mums visiem ir vājības, trūkumi un lietas, ko mēs vēlētos, lai būtu savādāk. Salamans reiz ir teicis: kā cilvēks domā, tāds viņš arī ir. Tāpēc pārtrauc koncentrēties uz saviem trūkumiem un sāc mīlēt sevi tādu, kāds tu esi. Ieraugi sevī labo, to, ka Dievs tevi ir radījis unikālu un īpašu. Tādējādi tu sāksi apkārtējiem projicēt citu vēstījumu par sevi, un tas pavērs jaunas iespējas, jaunas attiecības un jaunas Dieva svētību durvis. Un galvenais, tu kļūsi spējīgs patiesi mīlēt arī citus, jo mēs visi vēl tikai esam ceļā uz ideālo. Šodienas lūkšana. Tēvs, paldies, ka tu esi mani unikāli veidojis, apveltot ar dāvanām, talantiem, ar spēju baudīt dzīvi un piepildīt tavu gribu. Patiesi, tu esi mīlestība, un tu dari mani spējīgu iemīlēt sevi tādu, kāds es esmu. Un tas savukārt padara mani spējīgu mīlēt arī citus. Jēzus vārdā. Āmen.